Nu, čiju rīvu 7-2. Un šodien mūsu ikdienišķajā rubrikā kā rūsē BMW. Tātad mūsu rubrika kā rūsē un šodien jūs uzmanībai BMW automobils 5. Sērija F10 modelis. 2010. Gada izlaidums Latvijā no 2016. Gada, tātad 4 gadus brauc pa Latvijas ielām un sāļiem. Un uzreiz, nu tiem, kuriem ir slinkums skatīties mūsu rubriku, tā teikt, pilnā garumā, no A līdz Z, no sākuma līdz beigām, uzreiz var teikt tiem, kas jautās, vai BMW rūsēs. Es teikšu tā, BMW rūsē, tiesa gan šeit aprūsējusi, tātad uzburbusī krāsa un tā tālāk, visas šīs te rūses pazīmes ir automobīļa aizmugurējā daļā, tad priekšējā daļa izskatās ļoti civilizēti. Bet aizmugure šeit, nu, godīgi sakot, kamēr vēl nav notīrīts šeit, tikmēr liekas, ka šeit varbūt tātad parasts lietotājs, kas skatās uz šādu te auto apakšu, bieži vien teiks, man tur nav nevienas rūsiņas. Bet redz, šeit ir tāda padarīšana, ka tā rūsa ir zem krāsas, un šeit viņa ir zem krāsas, un tā krāsa ir uzburbusi un pacēlusies. Un tātad tā rūsa, redz, viņa tur attīstās dziļumā, savā nodavā mierīgi attīstās. Un tāpēc es nezinu, vai šeit ir pareizais leņķis, vai redzēt var to, kā viņi ir uzburbus, bet viņi jau tur apakšā ir. Un tādas vietas ir daudzas, un godīgi sakot, kamēr tie ir virsū netīrumi šeit uz šīs te krāsas, tikmēr šīs te uzburbušās vietas faktiski pat nevar redzēt. Un tad vienā brīdī pienāk upsī, un teiksim, šis te dzelzs gabals šeit, viņš ir ļoti biezs. Pat, ja viņš aprūsēs, visticamākais tur caurums neizveidosies, jo viņš tur tagad pusrām apakšējo aizmugurējo tiltu. Šeit, protams, nekas ir. Šī daļa ir bieza, bet šeit vairs nav biezs. Un tā arī, teiksim, skatāmies šeit, kur mums ir aiz tilta sadaļa. Šis viss, šis ir jātīra nost pilnībā. Šeit, teiksim, jau ir vairāk aprūsējis. Un tāpatās arī šī te aizbākas daļa. Skatāmies uzmanīgi. Šeit visur var redzēt šīs te aprūsējušās vietas ap punktmetinājumiem un tā tālāk. Tātad process ir sācies, nāksies tīrīt pamatīgi, un šeit, protams, kur kardāns iet, kardāna šī te ārka alēja, sauksim vienalga, kā viņa tur viss izstās skaisti, tur parasti nevienai mašīna nav sarūsējis. Tātad par pašu rūpnīcas pretkorozijas apstrādi. Jāsaka, šuvis ir apstrādāts ļoti meistarīgi, kā jau visiem BMW. Es teikšu, ka jaunākiem BMW pat ir vēl labāk šī te apstrāde. Bet šeit, kā tu redzi, jau sliekšņu apakšas viss šeit jau lobās nost pati no sevis tā krāsa. Tā kā redzi, šeit pabraukā un viņa tā kā vienkārši kaut kam būtu pa virsu putekļiem uzpūst, bet tā, protams, nav. Šeit jau tāds nopietnāks rūsinājums, bet tā krāsa viņa uzreiz nenokrīt tā rūsa, tur sāk rūsēt apakšā. Tad kaut kādu laiku viņi tur savu darbu dara, bet krāsa vēl ir pa virsu. Tieši tāpat, ja šeit paskatās, teiksim, uz sliekšņi, redz sliekšņa gals arī jau, redz, viss te nāk brīvi nost. Te vairs, ot šī te krāsa tur vairs nepie kā neturās. Bet pati pretkorozijas apstrāde automobīlim no rūpnīcas. Šeit var redzēt, aiziešu no priekšu, droši vien parādīšu. Varbūt būs bišķi vieglāk. Redz, šis te, šis ir BMW oriģinālais vasks, kurš tiek iepūsts iekšā sliekšņos. Šeit var redzēt, redz, kā ir iepūsts iekšā. Jāsaka, nu, tas nedaudzi autoražotāji šinī gadā tā dara. Tur Volkswagen, Audi, Škoda kaut ko mēģina arī tādī šuvējas vaskiņu savējo. Viņš atšķirās no šī te vaska, no BMW vaska. BMW tāds tumšs, viņiem tāds gaišs, tā kā tāds parafīna veidīgs. Šim ir višķīt šķidrāks. Bet viskaut kur slēgtajos dobumos tiek pūsts iekšā, un šeit arī tas oriģināli ir balts alumīnija gabals, kurš ir appūsts ar šo te melno. Šeit varbūt baigi vairs nevar redzēt, bet te viņš ir tāds melns eļains. Nu jā, vasks, kurš tiek BMW pūsts visās šinīs te slēgtajos dobumos, te var redzēt, redzi. Šuvē nāk viņš arī ārā pamazām. Tā kā principā jāsaka, ka šis te F10, F11 un F0201 modeļi, viņi ir apstrādāti labi, un šeit, teiksim, lūk, arī tātad grubuļa kārta, šī te viņa ir mīkstena, joprojām funkcionēt spējīga, viņš ir uzpūsts visur, kur nepieciešams, šeit liekas, ka nav
visiem automobīļiem šeit tā glāze rūsē, bet šeit BMW ir no alumīnija šī glāze, tā kā šeit šī sadaļa nerūsēs. Nu, labi, alumīnijs var oksidēties, bet nu, viņi redz, te var redzēt uz kniedēm piekniedēt. Tad tādas konstrukcijas tas automobils ir. Paskatamies vēl šeit no otras puses, lai var redzēt, tie var, nu jā, neko vairāk šeit nevar redzēt, tas pats vasks redzams, slēgtajos dobumos viņš ir redzams iekšpusē tas vasks, tad viņš tur ir iekšā, un jā, automobils šeit tā uz ātru atskatoties nekādās ceļa satiksmes negadījumos izskatās, ka piedalījies nav, tad viss ir taisns un nav remontēts, nu vasks ir tad šīta pretkorozijas apstrāde BMW tiešām ir līmenī, ļoti labā līmenī. Otrs automobils, kam ir kaut kas līdzīgs, ir jaunās Škodas, tur kaut kāda Octavija, arī bija tiešām ļoti labi. Bet, nu kā redzi, tā aizmugura sadaļa šim BMW nav tādī pašā veiksmīgākajā apstrādes formātā. Man liekas, mēs tikko taisījām kaut kādu ceturtās sērijas BMW un tam jau nu, jaunāku. Nu, man liekas, ka tie aizmugura arī bija apstrādāti, bet šim jau visur parādās rūsa un viņu, protams, ir jātīra un jāapstrādā pa jaunu ar pretkorozi rekubāka. Tas riteņa rezerves turētājs un tā tālāk, nu tā viņi izstāst. Te visur tā krāsa uzburbst. Šis ir apmēram, es teikšu tā, kaut kāds tikko bija Caravelle vai Multivans, man liekas, līdzīga gada. Nu, kaut kas līdzīgs ar to krāsu tur notika. Tikai viņam, man liekas, visa mašīna tāda bija šeit tikai aizmugur. Jā, un vēl bieži cilvēki prasa, nu cik maksā un tā tālāk. Šī ir kaut kāda sērga, ka, teiksim, Facebookā tu redzi reklāmu, un tur cilvēki, pieņemsim, mēs tirgojam tur dēļu grīdas. Un tad cilvēki apakšā raksta komentārs, a cik tev maksā tā grīda kvadrātmetrā? Un visiem atbild, pm, kas nozīmē, mēs tev rakstīsim vēstuli. Un tā man liekas tāda liela muļķība. Ja cilvēks prasa, cik maksā, mēs vienmēr sakam, cik maksā. Un konkrēti šī BMW, tāda pretkorozijas apstrāde, protams, ar visu nojaukšanu, materiāliem, visu pārējo, klientam izmaksās 1400 eiro ar PVN. Tātad tāda ir tā cena, ja šāda auto grib saglābt uz kaut kādiem. Nu šeit es teiktu, ka pēc tās mūsējās apstrādes, es domāju, kaut kādus nu, 6-8 gadus pilnīgi skaidrs, ka nekādu problēmu te nebūs. Nu, mēs jau, protams, redzam tās mašīnas, viņas atbrauc arī pie mums pēc kāda laika, teiksim, uz kaut kādiem citiem darbiem remontēties, un tad mēs redzam, o, šito mēs esam taisījuši, uzprasam, cik gadus atpakaļ, mums saka, o, tur, to jau tā rāva pirms 4 gadiem, nu, skaidrs, redzam, rūsiņas vēl nav nekur, nu, viss čotka, nu, tā kaut kā, tā kā, jā, šeit, nu, BMW tā tad, vai šādu, jū, kas tad te? Vēl. Kas tas tāds? Te ir vaļā? Nē, tas ir... Te nāk virsū plastmasas uzlīme, bet viņi ir vienalga vaļā tā stūrīts un te... Ojojoj, apgrauzies. Kaut kas tur ir bijis, kaut kāds krešs, jā, visticamākais nošvīkājiens, nobraukums. Kaut kas tur ir bijis. Paskatamies otrā pusē. Uplacā. Jā, te viss ir kārtībā. Nu, tātad tur pēc remonta nav izdevies. Nu, remonts vienmēr bieži vien ievies šādas te korekcijas, bet nu šeit, kā redz, tad aizmugurējā sarkas apstrāde. Nu, oriģināli. Perfekti, man liekas, man redz, ka dzelzītes sarūsē, jo tad nekas nav apstrādāts. Bet, nu jā, mēs to apstrādāsim visu. Jā, te izstāst, kad ir gan grubulis, gan arī varbūt kaut kas uzkrāsots, bišķi tāds spīdīgs pa virsu, lai tas grubulis uzreiz neplaisā. Ir okei, šāds automobils izstāst labi. Un jā, redz, pēc amortizātora, kurš ir aprūsējis, var spriest, ka viņa nu, automašīna ir lietota diezgan agresīvā vidē. Un tātad, bet nu, pati tā apakša, nu nav tā, ka teiksim apakša aprūsējis, bet amortizātors kā jauns. Tā kā kaut kā tā, jā. Nu, acīm, nu, vienmēr sakot, liekas, ka visi izstāstīja, plus mīnus, cik maksā pateicu. BMW redzējāt, jo man bieži komentātori raksta, parādi kādu BMW, parādi BMW, jau zin kā tie Audi rūsē, un tad nu, BMW nerūsē. Nu nē, es teiktu, ka Audi rūsē tāpat, kā tev liekas, ar mans aizdomājās. Nu plus mīnus līdzīgi, tā kā šeit, zin šis te kariņš, BMW versus Audi, neuzvar neviens. Nu BMW es teiktu, ka varbūt nedaudz. Jaunajiem, man liekas, bišķīt labāk tā pretrūsas apstrāde varētu būt. Nu, bet ne tā, ka radikāli tā atšķirība. Nu, tas arī viss šodienai. Nu, tad pišķiļ juhu!